Sveiki visiem no saulainās Spānijas. Mēs esam Spānijā treniņu nometnē. Šī ir jau otrā nedēļa, otrais weekends, kad mēs braucam. Jā, pirmajā nedēļā aizbraucām uz savādākām trasēm, vienkārši pirmo reizi bijām paskatīties, kādas vispār Spānijā trases ir. Jo nekad iepriekš nebijām bijuši, un tagad otrajā nedēļā pameklējām tādas attiecīgi vairāk, kur varētu kaut ko iztestēt, jo mēs esam kopā ar Raimundu, vēl ar Hermani. Bet vajadzēja tās trases varbūt piemērotākas testēšanai. Otrās nedēļas pirmajā dienā mēs bijām Cantulē. Tur mēs jau bijām bijuši pirmajā nedēļā, tāpēc zinājām, ka tur ir laba trase. Jā, mēs izmēģinājām dažādas lietas, bet tad domājām, ka kaut kas ar motoru nav. Arī nomainījām, beigās paskatījāmies motoram, bija gredzens ieplīsis, tāpēc bija jāmaina motors. Un to motoru, kur ielikām, varbūt nebija tik labs, tāpēc pirmajā dienā tās sajūtas uz moča nebija pašas labākās, bet tāpat izbaudījām, uzzinājām arī kaut ko jaunu, ko vajag uzlikt mocim. Pati trase, salīdzinot ļoti vienkārša, liels ātrums, lecieni vienkārši, ātri līkumi, tāpēc priekš pirmās dienas bija perfekti. Tad mēs domājām, kur brauksim sestdienā braukt. Mēs rakstījām salīdzinoši ļoti daudz trasēm. Vai nu trases jau bija noīrētas priekš soloķiem, vai nu tajā galā liela lietus, vai tajā trasē vienkārši nelaiž blakusvāģus, bet beigās atradām. Pirms braucām uz trasi, iebraucām nomazgāt močus un zābakus un visas pārējās lietas, jo viss bija no pēdējās dienas palicis dubļains. Auto mazgātavē mazgājām moci, Ālo mazgāja arī savu moci, Bruno mazgāja zābakus. Bet pēc tam vēl sanāca izbraukt pa auto mazgātavi, kas bija diezgan forši izbraukt gan arī pie Barcelonas. Bet viss vismaz bija tīrs un varēja nākošajā dienā safučēt. Ieradāmies naktī otrajā trasē. Mēs uzkāpām kalnā, tur varēja ļoti labi no kalna apskatīt, pilnībā redzēt visu trasi. Beigās tā trase bija diezgan laba. Sākumā varbūt nelikās, jau bija mazs dublīts, bet dienai ejot, trase palika salīdzinoši ļoti ātri sausa. Nomainījām motoru. Tad pēc motoru nomainījuši sanāca arī diezgan labi uzbraukt. Izdomājām izmēģināt diezgan daudz startus, lai saprastu, ar kādu izpūtēju starts varētu sanākt labāk. Tāpēc visu laiku izbraucām 2 apļus, pamēģinājām startu. Tad atkal nomainījām izpūtēju. Forši, ka mēs esam kopā ar Hermani, jo tad var saprast, kas kuram labāk sanāk, jo viņš arī brauc ar tādu pašu motoru kā mēs. Tās sajūtas var būt kaut cik vienādas, startos arī kaut cik līdzīgi. Tad redzēt, varbūt kādā daļā viņš kaut kur ir labāks, vai mēs esam labāki, un tad ir forši salīdzināt. Vienā vakarā izdomājām atpūsties, tāpēc aizbraucām uz Barcelonu, uz Arcade, kur izdomājām 4. Mareks, Ālo, es, Bruno, aiziet atpūsties, ātri paspēlēt dažas spēles. Iegājām iekšā, izdomājām, kādu mēs balvu gribam dabūt. Tad spēlējām visādas spēles, mēģinājām dabūt ar vien vairāk tiketus, un tad Ālo uzgrieza veiksmes spēlē, uzgrieza ratu un dabūja jackpotu. Brīdī bija tik priecīgs un bija mazāk naudu jāiztērē, lai dabūtu to laimes, ko mēs gribējām dabūt. Pēc tā diena bija ļoti forša un vismaz izbaudījām visu laiku. Jau šodien esam citā trasē. Trase nebija līgas lietas, bet trase bija drusku nolaistīta, tāpēc arī sākumā bija mazs dublīts, bet pēc tam jau trase palika labāka. Trase bija tāda salīdzinoši tehniska, grūta, varbūt tieši priekš blakusvāģa, vairāk priekš solo močiem, jo tie līkumi, tramplīni bija tādi salīdzinoši izsisti, tad grūti uzlēkt un sabremzēties.
beigās jau pie trases drusku pieredām un sanāca arī normāli uzbraukt. Tehniska trase, kur var izmēģināt, kā varētu būt varbūt kādā Francijas trasē kaut kas līdzīgāks. Tāpēc arī salīdzinoši laba trase, kur kaut ko patestēt, izmēģināt motoram, kas labāk, kādu settingu vajag. Tagad visu novāksim un dosimies ceļā uz Barcelonu. Tiekamies jau drīz. Ja kāds varbūt brauc uz Holandas čempiju Osā, tad mēs tur būsim vai uz kaut kādu Vācijas posmu, bet ja nē, tad tiekamies pirmajā pasaules posmā.